Re, viss ēters ir te! Atbilstīgi oficiālajiem datiem Latvijā ieradušies jau vismaz 18 000 kara bēgļu no Ukrainas. Visticamāk, bēgļu skaits ir krietni lielāks, jo daudz vēl nav reģistrējušies. Un vairums apmetušies Rīgā, Pierīgā un dažās lielajās pilsētās. Valdība ar likuma grozījumiem cer panākt proporcionālāku patvērumu meklētāju sadalījumu visā valsts teritorijā. Un plašāk stāsta Ģirds Svirbulis. Valdības sēdē šodien apstiprinātie likuma grozījumi paredz ministru kabinets turpmāk noteiks katrā pašvaldībā izmitināmo Ukrainas civiliedzīvotāju skaitu proporcionāli vietējo iedzīvotāju skaitam. Ja pašvaldība būs sasniegusi ministru kabinetu noteikto maksimumu, nākamie patvērumu meklētāji tiks novirzīti uz citām pašvaldībām. Tas mērķis jau ir ļoti skaidrs, ka nodrošināt, kad bēgļu izmitināšana notiek ārpus ne tikai Rīga un vēl dažām lielām pilsētām, bet ka viņš notiek arī citur valstī. Vairāk vienmērīgi vai proporcionāli, teiksim, mūsu pašu iedzīvotāju skaitam. Iekšlietu ministrija pašlaik vēl apkopo datus par pašreizējo bēgļu sadalījumu pa pašvaldībām, bet jau tagad skaidrs, galvenā slodze ir tikusi Rīgai kopā ar Pierīgu. Tāpat arī Jūrmalai, Ventspilī, Rēzeknei, Tukumam un vēl dažām pilsētām. Tiesa, vairākas pašvaldības savus datus vēl nav iesniegušas. Jābūt vispārējiem principam un jābūt arī solidaritātei starp pašvaldībām, jo tomēr, ņemot vērā to ļoti lielu noslodzi, kas izveidojas Rīgā un dažās citās lielākas pilsētas, būtu tikai taisnīgi, ja citas pašvaldības arī piedalās. Pašvaldību pārstāvi iebilst, ka valdības izvēlētā pieeja ir pārāk vienkāršota un mehāniska. Viņuprāt, pie sadales būtu jāņem vērā ne tikai iedzīvotājs skaits, bet arī pašvaldības iespējas piedāvāt pakalpojumus. Piemēram, vai bēgļu bērniem būs vietas dārziņā un pieaugušajiem darbs? Tas ir mehānisks sadalījums, bet katrā ziņā te ir jābūt kaut kādiem apzinātiem apstākļiem, ko pašvaldības var. Vai nebūs tā. Ir vairākas situācijas bijušas, ka vienkārši Ukraiņu civili iedzīvotāji ieraugot šo apdzīvoto vietu no autobusa ārā nekā. Jo šie cilvēki tik tiešām, kas grib palikt, viņiem ir pirmais jautājums skolas bērndārs, es gribu strādāt. Ministri gan norāda, valsts apmaksāto izmitināšanu nebūs iespējams piemērot katra patvēruma meklētāja individuālajām vajadzībām. Ja Ukrainas civiliedzīvotājs vēlas izmantot šo valsts apmaksāto pakalpojumu par izmitināšanu, tad būs arī reizēm tie piedāvājumi arī citās pašvaldībās, proporcionāli, kā es teicu, vairāk vai mazāk proporcionāli iedzīvotāju skaitam. Un attiecīgi, ja Ukrainas civiliedzīvotājs, protams, vēlas pats atrast sev izmitināšanas vietu un tur uzturēties un pats to apmaksāt, tad, protams, mēs nekādā gadījumā neliksim šķēršļus. Plānots, ka šos ministru kabinetu sagatavotos likuma grozījumus ceturtdien apstiprinās Saimā. Ģirds Zvirbulis, Latvijas televīzija.